Kas tev ir? Es tev tik mīkstu vispār redzējis, neesmu. Ingu citu mazņu. Paklausies, viņa ir citāda. Tiešām, tic man. Tu redzēji, kāda viņa bija pilnīgā histērijā. Tu dari, kā tu gribi. Bet, ļakās, manis šeit nebija. Saprati? Viņu pa teliku rādīja. Nu, rādīja, kas tad ir? Nu, neko. Lai fiksa klaižas prom. Nu, protams, tāpēc jau arī pas. Tu esi mana. Ja viņam ir kādas problēmas, lai viņš zvana man, dodas pats viņam piezvanīšu. Nē, es pati piezvanīšu. Ko? Viņu uzrakstīja papīru par izvarošanu. Ko? Beidz, normāli, nu nedusmojies. Es aiziešu ātri un būšu atpakaļ, labi? Ja? Ej! Varbūt ir maz negrib, lai es atgriežos, ko? Es nezinu, es esmu noguris, jūtos kā idiots. Tu nedusmojies, es mīlu tevi. Tiešām? Tiešām. Tad vēl jau vairāk paliec. Es palikšu, es tagad ātri aizskriešu un es būšu atpakaļ, labi? Piesēst? Droši. Man būs tikai gods. O, gods? Ai, ko tā gods? Kā nu tu jau neesi bijis mans klients? Visi vīrieši, kas nav mani klienti, ir mani gudi. Kā reiz bija šodien tāds plāns labot šo kļūdu, vienīgi naudiņas nav. Nav simtiņa? Simtiņš ir, bet tu jau man te miljonu maksā. Jogdars. Ko vēl pateiks? Es tev varētu kaut ko uzsaukt. Smūtīs, tas būs tev. Ko saka? Tiešām es līdzīgs savam tēvam. Čari vienmēr. Smūtīs vai svaigā sulas dzēru. Ar tā... Nē, neuztrosies, viņš nav bijis mans klients. Viņš tāpat kā tu paflirtē ar mani. Pajautāju, kā tad Sandriņai iet? Un kā tas Sandriņai iet? Labi. Tas kavējas. Es tev saku, viņi speciāli mūsu čakarē, speciāli. Vai kur nāk? Labdien, kungi! Par ko runāsim? Par nākotni? Parunāsim kā cilvēki. Kā cilvēki? Uzvedaties kā zvēri, bet runāt gribat kā cilvēki, ja? Nu, kliec. Es par jums iesniegumu uzrakstīju. Jā, to mēs zinām. Tāpēc jau arī esam šeit. Runāji? Vispār zināju, ko tev ir darīšanas. Aizveries. Tagad es runāšu. Nu, ko tu gribi? Vai tu atsaukt savu iesniegumu? Punkts viens. Atvainojieties.
Nu, starp mums taču visi tā kā bija sakarīgi, ko... Pareizi. Nu, es atvainojos. Es varu. Kas? Atvainojies. Mhm. Mēs viņu vispār neesmu čikā. Atvainojies, Žora. Piedod. Punkts divi. Cik solāt? Nu, tas jau tā, ka tev būtu jāizlimi. Cik tu gribi par savu morālo-orālo pārnodarījumu. Tā runāsim, tad tiekamies tiesā. Labi, piedod. Piedod, es neko ļaunu negribēju. To tiesa izlems, nevis tu. Varbūt iztiksim bez tiesām, ko? Nosauc summu. Oh. 5 gadu cietumā. Grupēda izvaroša. Grib mums draudēt tagad? Jai. Pagaid. Cik? Grūti. Piecdesmit štukas? Tu ko, tu pilnīgi sviestā esi sagājusi, ko? A, jā, nepatīk. Tiekamies tiesā. Pagaid! Dīvētēji! Sveiki! Atvainojiet! Labdien! Inspektors Gvido Doļskis. Aha. Tā ir jūs maila? Tēva, a kas? Atslēgs ir. Un ir, a kas? Vienkārši pēdējā laikā strauja jaudzes zādzības skaits. Neesat redzējis neko aizdomīgu? O, nē, es visu dienu strādāju, nebija laika apkārt skatīties. Un ko tieši dariet? Zāli pļā. Var apskatīt jūsu mašīnu? Es taču jums teicu, ka es zāli visu dienu pļāvu. Es domāju, ka es kaut ko te zadzis esmu un es traks. Nu kā tā var pa... Jā, protams, droši. Varat apskatīties. Sāksiet ar bagāžnieku vai salonu? Vido! Vido! Ātri! Kas ir? Fiksi, liet iekšā! Fiksi! Pagaidi, Inga, kur tā jāskrien, ko? Es negribēju, ka tā sanāca. Nu, ejam apakaļ. Izrunāsimies kā cilvēki. Es taču jūs izrunāju. Nē, tu ne tā saprati. Jā. Tu pārprati vienkārši. Vajag noskaidrot visu līdz sīkākām detaļām. Neviens taču negrib nepatikšanas. Pareizi. Kur vēl patiesām vazāties? Ejam? Nu, ejam. Paldies. Ejam. Kas tu esi? Kas ir? Es te dzīvoju. Īrēji!
Zinters, tokšs students. Ar aliņiem te vazājās. Man paklausīs. Tu te neesi pagabalu redzējis kādu svešu, kas te ilgi uzturās. Tādu tavā vecumā. Neko neesmu redzējis. Neko nezinu. Es te dzīvoju. Tu te dzīvo. Iekšā var iet apskatīties. Nāciet. Ej. Betonu nērmi nekā tu ar to policu runāji. Beidz, es pats pārmīzēju. Klausies, rekur, es tev sagatavoju vēl nedaudz naudiņas. Paldies. Uz robežas jau vajadzēs pats samainīs, tālāk pats tiks. Jā. Ko darīsim ar mašinu, ko atstāju pie veikala? Tas ir vienalga. Sens bieži iepārkās tur pats savāks, tā ir viņa mašīna. Daudz sūdīgāk ir tas vispār, ka es pat neatsveicinājies aizbraucu, saproti? Tagad tas pazudušais dēls būšu. Klausies, ar ko mēs darīsim? Kā mēs sazināsimies? Kā es sapratīšu, ka tev viss ir okay? Es nezinu, kādas idejas ir. Zini kā, tad, kad tu tiksi pie interneta, ieeji Delfos, jā. Izklaides sadaļā un pirmajā rakstā kaut ko nokomentē. Vienkārši kaut ko čau Artūri ieraksti? Nē. Tur, kur vārds uzvārds ieraksti no Spānijas, no Itālijas, okay, nu, tad zināšu, okay. Kur tu esi un ka tev viss ir okay. Zini kā, tu man arī tad neraksti baigi daudz tekstu. Vienkārši, ja viss ir okay, tev emoji, tur smaidiņš, ja viss likti, tad bēdīgs tas ir viss, ko vajag zināt. Zēdīšu. Jā. Labi, Artur Vecozāna, laiks lasīties prom. Pirmo reizi tā veids, ka tā, ka nauda ir, bet prieka brāmis nekāda no tā. Bet tu... Labi, es iešu un nostopēšu mašīnu, jā? Davai. Tūlīt. Nu, te nav vairs, ko runāt. Manu cenu jūs zināt, ja kaut kas nepatīk, tiekamies tiesā. 50 štukas. Tu zini, pati neizskaties no tā dargākā galā. Drīkst arī vairāk. Droši. Nu, tas gradzenis jau var nav ne no kādiem lētījiem. Man vienkārši bijušajai sievai bija ļoti līdzīgs. Nu, tu gribi skaidrā naudā vai uz pārskaitījumu? Labāk uz kontu, ka tev viss būs. Iesniegumu es uzrakstīju bez konkrētiem uzvārdiem. Kad nauda ieripos manā kontā, iesniegumu es atsaukšu. Ja nauda neieripos, nosaukšu uzvārdus. Un kur garantija, ka tā notiks? Nu, jūs varat ticēt man, vai jūs varat ticēt saviem advokātiem? Labi. Labi. Bet tu uzrakstīsi papīru, ka tev pret mums nav nekāda pretenzija. Skaidrs? Labi. Gaidu pārskaitījumu. Ei, man nav tāda pīķa. Pārskaitīšu no savējām. Vēlāk tu man atdosi. Labi, paldies. Paldies? Paldies, Žora! Tas viss ir tevis dēļ. Nafik tev vajadzēja viņu sist ko? Tik es ar viņu iemaucu. Vienu reizi, divas? Vienu, divas. Brauc līdz Bauskai. Tur paņems citu mašīnu līdz robežai. Un robežā tur jau daudz fūru mierīgi tiksi tālāk. Nu, labi. Ko tad? Tad jāatrodās. Un piedod, ka tā sanāca. Tā ir veci. Nepārdzīvo. Padzīvošu kādu laiku Spānijā. Tu galvenais pats uzmanies arī.
Labi. Paldies. Atā, brāl. Atceries, sestdien, izklaides sadaļā, komentārs pirmajā rakstā. Neaizmirsti. Delfos. Jā, vecīt. Marče, paldies. Atā. Es sākumā, es domāju, ka viņš man nostīs. Visi tie draudi. Viss kā parasti, es mēģināju nomierināt. Es neizturēju, es vienkārši aizbēgu. Kā? Aizmuki? No kurienes? Kā ar kājām? No kafēnītes. Un ļoti pareizi izdarīja. Jā. Normund, viss. Es pie viņa vairs neatgriezīšos. Bet labi, sen jau tā vajadzēja. Aizmirst to visu. Tādu tu man patīci. Mežonīgi. Jā? Tu nepārdomās? Nekad. Nu kā? Gandrīz iekritām. Kādā ziņā iekritāta pasi? Nē, beidz, nē. Menti tur jau pa to dāču staigā. Ai, tas duraciņš bija aizgājis, iedomājies uz veikalu. Droši vien kāds viņu atpazina, ieraudzīja un nostučīja. Kur viņš tagad ir? Nu, šosejas iesēdināja mašīnā un jau brauc prom, paldies Dievam. Tā arī ir jādara. Ja tu te kaut kādas sūdzes sataisi, vienkārši ej uz šosejas, brauc prom. Zin kā man sensis izdarīja? Nezināju, ka meklēšanā ir, un viņš ar lidmašīnu bēgšot. Lidostā arī savāc. Cik viņam ilgi vēl jāsēš? Nav ilgu, bet tāds sajūta, ka viņš tur jau visu mūži ir. Tu iedomājies, mēs jau mašīnā ar Māri bijām. Skatos priekšā menti. Es tur reiz atpakaļ gaidu. Multi aiztais, saprati! Priekš kam tu man stāst lieki informāciju? Viss. Es aizvedīšu Normundam mašīnu, un ko tu tagad darīsi? Neko, ar Rievu satikšos. Neapnīgi? Kas? Visu dienu, visu nakti, katru vakaru, visu laiku kopā. Nē, galvu nespēkst, jā? Nē, vecīt, neapnīgi. Tā jau tu normāls džeks esi. Kas tu seifu, nu, nav citādāk vai pelnīt, saprati? Ai, nu beidz, aizmirstam visu šo. Nē, neko neaizmirstam. Nu, labi, nu, paldies, ka palīdzēji. Drīz tiksimies. Ar tevi kopā seifu iet ņemt būtu ļoti stulbi. Viegli tev dabūt rokā ir, saprati? Ai, nu labi, aizmirstam visu. Davai, čau. Paldies tev. Tu ilgi gaidīji? Nē, bet stāsti viss labi. Jā, Māris jau ir ceļā prom no Latvijas. Nopietni? Tagad jāsaka Dievs, tagad būs mieres beidzot. Nu jā, es ļoti ceru, ka viss būs labi. Ļoti ceru. Kaut kas nav labi? Nē, viss ir ļoti labi. Tu galvenais neuztraucies, viss ir ļoti labi. Zini, ko es padomāju? Varbūt tās mēs varētu tagad padomāt par kāzām. Zini, ko es izdomāju? Ka varbūt tomēr uztaisim tādas lielas, grandiozas kāzas ar viesiem, ar tortēm. Tev būs balta kleita, es uzlūkšu smoking un... Tad, kad piedzimis bērniņš, tad arī uztaisīsim tādas lielas, grandiozas. Kā domā, laulības kopā ar kristībām? Pēc nē. Mēs arī ietaupīsim naudiņu tagad uz tā rēķina. Nu jā.
Tā droši vien taisnība arī. Aizem kaut ko apēst? Jā, nozinies, ja? Ka Mārs ir aizbraucis. Klausies, veiklā iebraukšu, ko tev paņemt? Es viskiju paņemšu vietā, bet pats šodien nē. Kā tu tā? Nē, es labu darījumu noslēdzu, tāpēc domāju, stop pietiek. Tad paņem man vienu šampīti. Oh, labi, es benzīnu tankā iebraukšu, vēlāk paņemšu, bet a, ko tev šampīti? Inga ir pie manis. Ir ko svinēt. Jā, ko tas svinēt? Bērni tik ātri uzbliezē. Paklaus Zīli, nu izbeidz to saviem bērnišķīgiem jokiem, ja? Labi, labi. Bērns nav nekāds joks. Labi, paņemšu tev šampīti un tā jau vēlāk tiekās, ja? Čau. Klau, kāpēc viņi tā sauc par Zīli? Nu, Zīli ir uzvārds. Nav nekā jūcīga. Viņi jau no skolas visu sauc par Zīli. Nezinu, man Zīles asociēs ar cūkām. Cūkas ēd Zīles. Zīle ir forši. Viņš ir mans labākais draugs. Viņš tūlīt būs klāt, varēs ar viņu iepazīties. Ai, to man paziņ trūkst. Es nesaprotu. 50 tūkstoši kaut kādai bābai? Lauk, kas te īsti noteikti? Tu brauksi uz to banku vai neko? Es aizbraukšu, man vienkārši interesē. Tu to nesaprast. Viņi ir kā starpniec. Tas ir kukuls. Mm. Ko jūs tur sačikstaties? Kaut kas noticis? Nē, mums ir darbas sarunas. Tā, klausies, tu varētu lūdzu atstāt mūsu divatā. Man nopietni jāparunā. Tu var atstāt mūsu divatā. Man ir nopietni saruna. Tā. Te ir viss uzrakstīts. Aizvedin tos cipurs uz turienu. Ok, labrīt, jā? Ja? Kāds rīt? Šodien, tūlīt pat tagad. Okay. Brauc un pārskait, man viņai ir jāpaziņo, ka šodien viņi saņems. Ok, šodien. Brauc, es... jā, aiziet davai. Un pēc tam man piezvan. Jā. Dzirdi? Jā. Daina! Un piedod man. Nāc. Nu, piedod. Nu, piedod. Man... Esam tu pārstrādā. Piedod, man vienkārši galva griežas uz pusē. Tu esi pārstrādājies. Jā, es zinu. Viss ir tik sarežģīti. Un... Viņas vienīgas nepatikšanas. Jā, es zinu. Klausies, varbūt vienkārši uzspļaujam visam un laižam uz to Brazīliju. Ko? Brauksim. Brauksim. Tik līdz viss nokārtosies, tā arī brauksim. Vēl maz drusciņi ir jāpaciešas. Tu esi... Bankrotējis? Kāpēc tev tā liekas? No. Tu baidies, ka man nepietiks naudas tev uzturēt? Nē, tu ko? Dievs ne jau naudā ir laime. Jā. Kur jā. Tad? Kur tad var būt Brazīlijā? Zem palmām. Braucam. Brauks. Jā. Brauks. Labi. Brauksim. Es tevi tiešām mīlu. Es tev arī. Man bez tev būtu ļoti grūti. Nu, kur tālāk? Mēs jau te visu apbraukājām. Varbūt viņš novietojas mašīnu kaut ko tālāk no veikala. Varbūt viņš vispār mašīnā dzīvo. Benzīna tam, kā viņš nav bijis. Tur ir kameras. Varbūt tā pārdevēja viss sajauc. Zini ko? Man ir ideja. Aizbraucam uz to pirmo vietu, kad mēs bijām. Es gribu kaut ko pārbaudīt.
Nāc sīkties, bet suns vai var mainīt.